Re, viss ēters ir te! Romānā vīrs, kas zina čūsku vārdus, igauņu rakstnieks Andrus Kivireks stāsta par divām pasaulēm. Uz tālu viduslaiku un mītisku tēlu fona lielākā daļa cilvēku šķietam ir iepazinuši civilizāciju. Viņi dzīvo pilsētās, apstrādā zemi un ir gatavi pakļauties sev neizprotamām vērtībām. Bet dziļi mežā vēl ir palikuši tie, kas tic gariem, nepazīst maizi un zina maģiskos čūsku vārdus. Tagad šis stāsts ir iestudēts arī uz Nacionālā teātra skatuves. Jā, ir metlizingis tā, Grāmatā ir divas galvenās līnijas. Pirmā, tā ir tautas izmiršana. Mazām tautām tas var draudēt un tas arī var notikt. Otrā līnija ir par mājiņticību. Tā cilvēks jebkuros laikos var novest pie lielām nelaimēm. Kad dāvājot vēlnam trīs asinsvāzes, tu vari pārvērsties par vēlnu un lidot pa gaisu. Iestudējuma centrā ir mežā mītošais lēmets. Igor Šeligovska atveidotais varonis šajā jauno iespēju laikā nespēja pieņemt līdzcilvēku bēgšanu no brīvības. Kivireka darbā – mazas tautas asimilēšanos. Latvijā, man liekas, ļoti izteikts tas, ka ir ļoti liela vēlme atteikties no savas identitātes un sakot, piemēram, kas ir ārzemēs, piemēram. Un es pats bieži dzirdu, tā kā galvenais neuztaisīt tā kā tā, lai izskatās latviski, tā tikai nevajag un tā. Manuprāt, būtu tieši ļoti vērtīgi darīt oriģināli tā, kā mēs latvieši kaut ko darām. Sapratīs, ka čūsku vārdu tā ir krāpšana. Bet es taču to sprotu. Paklausies. Lēmets ir viens no meža ļaudīm, kurš vēl zina čūsku vārdus, jeb senu valodu, ar kuru uzrunāt dzīvniekus. Te ir vilki, lācis, pērtiķi. Agnese Budovska atveido čūsku, kas simbolizē vērtības, no kurām cilvēki tiecas atbrīvoties. Patiesībā tāda gudrība. Nav sāpju, nav ciešanu. Ir tikai tas, kas ir tagad. Nav kaut kāda, es nezinu, kas mums vēl piemīt. Ir mīlestība, bet viņa nav nekādas nākotnes formas. Viņa nav nekāda ārkārtīga, milzīga cerība, kāds mēs cilvēki mēdzam lolot. Iestudējumu veidojas godalgotais igauņu režisors Ivars Pellu. Tāpat izrādes tapšanā ir piedalījušies arī kaimiņvalsts kostīmu māksliniece Trīnu Pungits un scenogrāfe Kristīna Pellu. Manuprāt, šis ir labs iestudējums, kurš pieturs pie romāna. Protams, romāns ir garāks un tajā ir vairāk varoņu, bet tie visi jau nevar ietilpt uz skatuves. Neskatoties uz to, iestudējums ir ļoti labs. Izrāde bija lieliska un tā viena doma, kas man ļoti patika, ka cilvēku būšana vispār ir diezgan bezcerīga padarīšana. Par nacionāli svarīgām lietām ir jārunā diezgan atklāti, nesaudzējot. Man liekas, ka valsts ir spēcīga tad, vai sabiedrība ir spēcīga tad, kad viņi runā arī par to, kas nevar būt patīkams. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.